Ar izgaismošanu tumsā un krāšņu multimediālu ekspozīciju par baronu fon Volfu dzimtu, kuriem reiz piederēja viena no Latvijas skaistākajām pilīm – Stāmerienes pils, šajā nedēļas nogalē svinīgi atklāta pils atjaunotā fasāde. Šis notikums pulcēja daudzus, jo ilgi bija gaidīts līdz pelēkā un noplukusī pils āriene atgūst savu spožumu. Turp devās arī Vidzemes televīzija. Grezna, bet ļoti sliktā stāvoklī. Vēl vien pirms 3 gadiem tāda ikviena apmeklētāja acīm pavērās Stāmerienes pils. Tajā laikā Gulbenes novada pašvaldība pēc vairāku gadu ilgas tiesāšanās beidzot bija atkal kļuvusi par pils apsaimniekotāju, un tas arī ļāva sākt īstenot sen loloto sapni par tās atjaunošanu. Pēc 1,5 gada intensīva būvniecības procesa Stāmerienes pils nu atkal ir pieejama apmeklētājiem, un šajā tumšajā gada laikā vakara stundās apskatām arī citā gaismā. Liels prieks, un mēs atbraucām, un uzreiz bija tādi sajūsmas un prieka tādi saucieni, jo ir tiešām ļoti skaisti. Kopš bērnības esmu skatījusies, ka pils pamazām saliek sadrūp, un tagad tomēr skaisti redzēt, ka viņa tāda skaistā veidolā. Atjaunotā fasāde gan ir tikai paveikto darbu redzamākā puse, tā kā visai ilgu laiku pils bija pakļauta mitrumam, jo jumts bija tik sliktā stāvoklī, ka bērniņos lietus laikā nācās izlikt bļodu pie bļodas. Arī daļa logu bija jau pamatīgi sašķiebušies, tika restaurēts un nomainīts viss, kas bija jau satrupējis. Pilnībā nomainīts arī jumta segums. Tas tagad klāts ar dabīgo šīferi, kā tas bijis arī sākotnēji pirms pirmās pārbūves. To veica 1908. Gadā pēc pils ugunsgrēka. Veicot cokola atrakšanu un lietas kanalizācijas būvniecību, tika jau atrastas nelielas lauskas šī dabīgā jumta, dabīgā šīfera jumta seguma, kāds ir bijis agrāk. Un saprotot to, ka esošie betona dakstiņi diezgan daudz ir bojāti, ņemot nost un arī juka ārā, tika nolemts uzstādīt vēsturiski agrāk šī te dabīgā slānekļa vai dabīgā šīfera jumta seguma. Pils tā pa lielam pamatos tagad ir ārēji gatava un stipra atkal izturēties, Dievs dod nākošos 100 un 200 gadus. Nu, tagad tad mums visiem atkal tā kā jāsakoncentrē visi savi spēki, enerģētika, finanšu resursi jāmeklē, lai mēs varētu kopā strādāt un šo pili iekšēji atrestaurēt. Šobrīd gan nav zināms, kad varētu sākt īstenoties par iekštelpu atjaunošanu. Turpinot atzīmēt līdz šim paveikto, plānots, ka īpaši šim notikumam veidotā multimediālā ekspozīcija par baronu fon Volfu dzimtu, ar ko saistās dažādi pils stāsti, uz pils atjaunotās fasādes, iestājoties tumsai, būs skatāma ik nedēļas nogali. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija.